trešo gadu darbojas pašvaldības līdzfinansēta daudzdzīvokļu dzīvojamo namu iekšpagalmu programma, kur tātad daudzdzīvokļu dzīvojamo māju īpašnieki var pieteikties, lai saņemtu pašvaldības līdzfinansējumu iekšpagalmu labiekārtošanai. Šogad ir pieteikumi saņemti no 10 daudzdzīvokļu dzīvojamajām mājām, un mēs pašlaik atrodamies Biegriežu 39 un Tērvetes 88 daudzdzīvokļu dzīvojamo māju iekšpagalmā, kur šogad dzīvokļu īpašnieki ir realizējuši tātad arī projektu, saņēmuši līdzfinansējumu, lai tātad labiekārtotu stāvlaukumu, izbūvētu lietas ūdens kanalizācijas sistēmu, un tātad, lai uzlabotu vidi sev apkārt. Citi projekti, kas ir saistīti ar šo līdzfinansējumu programmu, saistās ar bērnu rotaļlaukumu ierīkošanu vai ar citiem ar sagumu saistītiem jautājumiem, kā arī inženieru komunikāciju izbūvi, tiek salabots jau vairāk ne tikai tā redzamā daļa, kas ir segums, bet arī uzlabot lietas ūdens kanalizācijas sistēma, kas ir vitāli nepieciešama, lai tas segums būtu ilgmūžīgs. Pašvaldība līdzfinansē gan tehniskās dokumentācijas izstrādes procesu, gan arī pat līdz 80% no būvdarbu kopējām izmaksām, ja šis te iekšpagalms kalpo vairāk kā vienai dzīvojumai mājai. Un līdz ar to tāda aktivitāte ir lielāka, un mēs ceram, kad arī turpmākajos gados aktivitāte augs. Labi, ļoti labi. Дума выделяла деньги. Это наша территория этого дома. Здесь стоял киоск, он же брошенный был, понимаете, все тут неудобно было. Вот брусчатку положили, ливневку новую поставили, чтобы не стекало. Если есть желание, отличные руководители хорошие, то все можно. Спасибо вам. Par stāvvietas labiekārtošanu bija pāri, tāpēc, kad nu, ir vairāk, kur mašīnas nolik, jo te ir visur atļaujas, un tad nevarēja droši nolikt mašīnu, jo visu laiku brauc policiju un liek tos sodus, un tā kā, kad nojauras tās garāžas, kuras nebija arī tā kā labu skatu, un tagad izskatās daudz labāk pat, un ir, kur mašīnas liek, un klienti mums no salona ir apmierināti, un mājas iedzīvotāji arī tā kā viss patīk mums. Pašlaik tā tad vēl turpinās darbi, jo ir oktobra sākums un būvdarbi vēl var turpināties gan oktobrī, gan arī novembrī. Pēc līgumiem ir būvdarbiem jābūt pabeigtiem uz decembra sākumu. Un pašlaik, jā, tā tad ir iekšpagalmi, kas jau ir savu padarījuši, kas ir saistīti varbūt ar mazākiem darbiņiem. Ir tā tad iekšpagalmi, kuros vēl notiek darbi.